Režisors Feliks Deičs Valmieras teātrī iestudējis franču rakstnieku Albēra Kamī vienu no slavenākajiem darbiem – Pārpratums. Tas ir stāsts par mīlestības trūkumu, bailēm un nespēju sarunāties, kas noved pie traģēdijas. Pirmizrāde jau rīt, bet mēs ielūkojāmies vienā no mēģinājumiem. Pēc 20 gadu prombūtnes Jans atgriež savās mājās pie mātes un māsas, cerādams, ka ģimene atkal būs kopā un dzīvos laimīgi. Tomēr ātri vien viņam nāks saskarties ar skaudro realitāti. Māte un māsa jau nu nepazīst, turklāt dēls pat nenojauš, kā abas iztiku pelna savā viesnīcā nogalinot vientuļos un bagātos tūristus. Viņš iedzers savu tēju, aizmigs, un mēs viņu vēl dzīvu atdosim pēc. Atceros toreiz dambu tīrīšanā, jūs teicāt, mūsējie izskatās mazāk cietuši. Jā, dzīve ir daudz nežēlīgāka par mums. Saņemieties, māte. Jā, jāsaņems. Doma, ka mūsējie nav cietuši, tiešām ir liels mierinājums. Tu pat ir grūti nosaukt par slepkavību. Tā mēs tikai tādu daudz iejaucamies, piepalīdzam citu dzīvēm. Dzīve tiešām ir nešēlīgāka par mums. Es atceros, es smējos Feliks, es teicu, ka man liekas, ka manam tēlam tāda mūsdienu terorists domāšana. Uz to es arī gāju apmēram. Interesants loms visiem. Tev arī, ko darīt. Tev nav īsti tāda krāsa. Tur ir ko darīt, un nav vienkāršas. Jā, man nav piemēram tāda. Tev nav, vai ne šī tāda? Man tāda nav, tipa sieviete nav bijusi, jā. Man liekas, tur visiem ir ļoti interesanti, un viņi ir sarežģītas tās lomas. Viņas ir grūtas, tur ir aktieriem, ko darīt. Un vēl Feliks, kurš ir tieši, kā saka, viņš ir spēcīgs kā pedagogs. Man interesanti, ka man tā kā arī jābija kaut kādas pavisam citas krāsas, jāmeklē sevī tīri aktieriski, bet tā es ļoti ceru, ka es esmu dzīvē tālu no tā tēlu, kuru es atveidoju lūgā. Kaut kā. Tā. Es ceru, ka es esmu tālu labi jau. Jā, tāda es tā kā. Kaut kas ir dīvains, ka nu, ja tu esi pareizi uztvērs, cerams, ka tā ir kaut kāda tāda... Tas veids, kā tā mērķina domā un dzīvoja. Es tā nekad negribētu. No, kurš tā gribētu? Man liekas, tā neviens, kurš apzinātu to gribētu, nevar būt. Bet ir taču cilvēki, kas tā dzīvo viņš tā dzīvo, šodien. Bet ne jau, ka viņi tā grib. Viņi nevar savādāk, jo viņi ir tālāk. Nu jā, nu droši vien. Es domāju, bet tu domā, ka viņi neatšķir? Es domāju, ka nē. Viņi saprot, ka varbūt tas tā īpatnē, viņi domā par šo pasauli, bet viņiem tas neliekas tā. Tāpēc, ka vienkārši, nu, tāpēc, ka neviens, manuprāt, nevarētu gribēt, apzināti, tā uztvert pasauli, tā dzīvot. Neviens, ne tā kā tā māte, ne tā kā tā meita. Vienkārši viņas ir tāds savu vētāju kroplība. Ir kaut kāda robeža pārkāpta, kur viņas jau tā kā normāli, tas ir viņām norma. Viņas pat atraduši attaisnojumu filozofiski tam savai dzīvē. Jans secina, ka viņu prombūtnes laikā viss ir krasi mainījies. Savās mājās, kuras sienas nudveša pelēcību, tukšumu un nomāktību, viņš kļuvis nevien par svešinieku, bet arī ķīlnieku. Aktuāls ir jautājums, vai vērts atklāties tiem, kas mūs ir nogalinājuši savās domās. Lūgas autors Albērs Kamīreiz teicis, ka klusēšana un melošana noved pie tā, ka cilvēks paliek viens. Visap viņu nolemts nelaimei un meliem var būt traģiskas sekas. Izrādē gan traģēdija nevedina padoties liktenim tieši pretēji, tā aicina uz sacelšanos un māca būt patiesiem. Man liekas, ka te ir galvenais neieslīgt sentimentā, lai viņa nepaliek nu, tāda sākana. Lai skarbums ir. Jo tas materiāls ir vietas, kur viņš var pavilkt uz tādu... Nu kā tas saucās? Nu, no. Tādu... Lieku. Nu, tādu, lieku sentimentu? Jā, lieku sentimentu, nevajadzīgu, nepareizo sentimentu. Jūs esat nāvīgi noguris no dzīves, bet es esmu nāvīgi noguris no šīs te vietas, no šitā atvāža, kas man ir ņaudz, es te vēl nenodzīvošu mēnesi, māt. Jūs gribat tikai aizvērt acis un visu aizmirst, bet man krūtīs vēl ir 20 gadnieci sapimā. Un es gribu sasniegt kaut ko dzīvē labāk, un jums ir man jāpalīdz, tāpēc, ka jūs bijāt tā, kas man ielaid šajā pasaulē, kurā neiespīt saulu, un jums man ir jāpalīdzīt no tās arī prom. Es nezinu, Marta! Tas jā tāds jautājums, ko vienmēr ir jēga rast atbildes, vai šī pasaule ir nolemta pirms mums jau iepriekš vai... Un cik daudz tomēr ir atkarīgs no mums? Tu vai fatālismi, jā?
Nu, ja. Bet redz, es pat toreiz kādreiz domāju. Nu, cik mēs esam, nu, labi, kā teikt, to saka? Jā, būs tā kā nolemts. Bet tad esot kaut kād, bet savot, varbūt tas, ja es nomainu, es tik tālu es nonācu jaunībā. Nu. Bet tad, nu tā, kad es tagad kaut ko mainu, it kā tas skaitās mana griba. Mana griba. Bet tas jau arī bija fatāli nolemts, ka es tā darīšu. Mēs varam nonākt līdz tam, ka vispār pat mazākā kustība nav visi nolemts. Pat tā, ka man likās, es tagad pārdomāju, nu, un caur to notika savādāk, bet tas jau arī bija rakstīts zvaigznēs, ka es pārdomāšu. Varbūt vispār viss ir fatāli. Nav vispār iespēja, nav vispār neviena nav mana doma. Viss ir jau, pat ja es, arī tas, kā es domāju, tas viss ir ielikts. Viss, ko es izlēmušu. Pilnīgi viss ir ielikts. Vai tā ir, vai nav, es nezinu. Izrādes aktieru ansamblī arī Rūta Dišlere, Eduards Johansons, Rūta Birkere un Lelda Kalēja.